Būtiski pieaug nelegālo migrantu skaits pie Latvijas robežas ar Baltkrieviju. Domā par papildspēkiem. Protams, tad ir šīs 83 personas, ko esam konstatējuši. Nu, tas ir pēdējo mēnešu laikā lielākais skaits. Jaunumi tulkalietā, kurš aizturēts par migrantu nelegālu gādāšanu pāri Latvijas robežai. Krimināla procesa izmeklēšana tuvojas beigām. Faktiski tiek gatavots ierosinājums prokuratūrai par kriminālvajāšanas uzsākšanu. Saima lemj padarīt sarežģītāku bērnu adopciju uz ārvalstīm. Ārvalstu adopcija ir iekšpolitikas jautājums. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV pareizs laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Stara. Un sākam ar aktuālāko. Latvijas Baltkrievijas robeža šobrīd tur ir ļoti saspringta situācija. Nav izslēdzams, ka nelegālo migrantu skaits varētu pieaugt. Tā šodien atzina robežsardzes priekšnieks. Ir pieļaujams, ka noteikti var piegādāt pretējā pusē vēl personas, kuras mēģinātu pārvirzīt pār Latvijas robežai. Operēsim ar tiem skaitļiem, kas ir patreiz konstatēt, protams, tad ir šīs 83 personas, ko esam konstatējuši. Nu, tas ir pēdējo mēnešu laikā lielākais skaits. Satraucoši ir fakts, ka pēdējās dienās Lietuvas un Polijas robežu mēģinājuši šķērsot mazāk nelegālo migrantu kā Latvijā. Pārkāpēju īpatsvars uz Polijas, uz Lietuvas robežu ir būtiski samazinājies un patreiz tieši Latvija ir izraudzīta kā šā brīža pamata mērķu valsts, uz kur izdarīt šo hibrīdu uzbrukumu. Kādu motīvu dēļ to pretējā puse dara, man ir grūti pateikt. Iespējams, ka meklējuši kādu vājāko vietu, nezinu, Eiropas Savienības robežu apsardzības sistēmā, nav viņiem sekmējies ar savu uzbrukumu Polijas Lietuvas virzienā, patreiz mēģina testēt Latviju. Nu, man neizskatās, ka viņiem tas sekmējas. Ja vēl pirms dažām dienām vidēji tās bija 20 līdz 30 personas, tad šorīt tie ir bijuši jau 83 cilvēki. Nu, mums nav šaubas par to, ka nenokrīt viņš šeit no gaisa un neatbrauc ar taksometru no Minskas. Tas ir dienests organizēts, lai nokļūtu tieši tajās vietās, kur pretējā puse ir izvēlējusies viņus stumt pāri. Ja būs nepieciešams, tiks piesaistīti papildu spēki arī no bruņotajiem spēkiem. Un turpinot par robežsardzi un migrantiem. Augustā RTV ziņas jau vēstīja, ka sākts krimināla process pret tulku, kas palīdzējis nelegālajiem robežšķērsotājiem nokļūt Latvijā. Un šodien RTV ziņas noskaidroja, ka jau tuvākajā laikā šī lieta tiks nodota prokuratūrai. Turklāt ir atklāta jauna informācija. Krimināla procesa izmeklēšana tuvojas beigām. Faktiski tiek gatavots ierosinājums prokuratūrai par kriminālvajāšanas uzsākšanu vēl. Priekšā ir apspried ar uzraugušo prokuroru, iespējams, ka būs kādi papildus norādījumi, bet jāsaka, kā jau es teicu, šī izmeklēšana drīz būs pabeigta un virzīs kriminālvajāšanas uzsākšanai. Paralēli tam ir noskaidrot vēl vienu noziedzīgu starpības epizodu. Domājams, ka tiks uzsākts vēl viens krimināls process. Tulks, kurš strādāja tulku firmā, kuras sniedz pakalpojumus pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, ir palīdzējis vismaz 10 personām nelegāli iekļūt Latvijā. Lākais ir, protams, ir Baltkrievija, kur arī atradās kontaktpersona, ar ko organizēt šo pārvietošanu pāri un attiecīgi tad šeit sagaidīšanu un spārie loģistikas elementi, lai nokļūtu tālāk citās rietuma Eiropas valstīs. Esam mēs redzējuši sagaidītājus, kuri būtu gatavi vest tālāk pārkāpējus uz, gan uz Skandināviju, gan uz Vācijas virzienā. Bet mūsu veiktie pasākumi kopā ar bruņotiem spēkiem valsts policija tā kā nav ļāvuši šiem pārkāpējiem satikties ar iespējamiem sagaidītājiem. Tulks, kura vārds netiek atklāts, šobrīd nav apcietināts, taču tuvākajā laikā tas varot mainīties, jo lieta tiks nodota prokuratūrai. Bet tagad pievēršamies kādai citai krīzes situācijai. Pēdējās dienās strauji kāps saslimušo ar Covidu skaits, viešot satraukumu par turpmāko situāciju. Pagājušajā diennaktī atklājot 934 jaunus gadījumus, saslimstības rādītājs jau atkal pārsniedzis 500 gadījumu robežu. Ja uz saslimstības pieaugumu paskatāmies pa dienām, tad pirmdien tika saņemtas ziņas par 271 inficētu un vienu mirušu personu. Otrdien bija strauji lēciens un saslimušo skaits jau bija 930 un mirušo skaits 14. Trešdien tika saņemtas ziņas par 886 saslimušajiem un 18 mirušajiem. Savukārt šīs dienas dati liecina, ka aizvadītie diennaktī bijuši 934 ar Covid inficētie un 11 mirušie, kam
tam bijusi šī saslimšana. Un vēl nedaudz paturpinot par Covid-pandēmiju, jāpiebilst, ka Latvija ir saņēmusi Eiropas komisijas saskaņojumu algu subsīdiju atbalsta programmai, un līdz ar to valsts ieņēmumu dienests jau tuvākajās dienās sāks atbalsta piešķiršanu tiem komersantiem, kas ir iesnieguši pieteikumus šī atbalsta saņemšanai. Un piedāvājot iespēju vakcinēties aptiekās, veselības ministrija informējusi, ka gatavību iesaistīties ir izteikuši 100 farmaceiti. Vienlaikus ne visur tas fiziski būs iespējams, un ir īpaši laukos, kur farmaceitisko pakalpojumu pieejamība kļūst aizvien sliktāk un vairāk stāsta Dinija Emiljānova. Špoģi ir viens no lielākajiem un no Daugavpils attālākajiem ciematiem Augšdaugavas novadā. Līdzās ārstu praksēm šeit ir arī aptieka. Agrāk te strādāja trīs farmaceitas, tagad divas – māte ar mazmeitu. Tā kā trūks telpu, viņas nesaskata iespēju un vajadzību pašām sākt vakcinēt aptiekā. Tas aktuāli tikai pilsētās, kuriem ir atsevišķie kabineti. Mēs to nevaram darīt. Mums šeit uz vietas arī nav tādas vajadzības, jo veselības centrā ir gan potēšanas kabinets, tur viņiem atsevišķi viss, gan speciālisti ir. Līdzīgi spriež arī citā lauku ciematā, Rēzeknes novada Kaunatā. Nu, teorētiski man šeit tas būtu iespējams, bet praktiski vai ir vajadzība, tepat blakus ir medpunkts, kur strādā cauru nedēļu ārsta palīgs un ārsts atbrauc divreiz nedēļā. Es domāju, tas vienkārši nebūtu tā vērts. Kaunatas aptiekai septembrī mainīts darba laiks, tā kā kolēģi aizgājusi pensijā, tagad šajā ciematā farmaceite strādā tikai divas dienas nedēļā. Tikmēr citā Rēzeknes novada ciematā, Rogaukā, aptieka nesen likvidēta. Arī Špoģos atceras, ka pēc tam, kad aptieku slēdza kaimiņa ciematā, bijis daudz neapmierināto. Veselības ministrija cer, ka iedzīvotāji laukos vairāk pieradīs pie iespējām pakalpojumus saņemt attālināti. Gribētos, ka lai arī tās aptiekas ciematā nav, bet tas cilvēks ciematā zin, ka viņam ir aptieka kaut kur pilsētā, kurā viņš gandrīz vai var uzvanīt tad, kad viņam ir vajadzība pēc šīs te farmaceitiskās aprūpes, lai sniedz konsultāciju gan par zāļu lietošanu, gan par kaut kādu, vieglu slimības simptomu gadījumā sniegt arī konsultācijas un nepieciešamības gadījumā piegādātu zāles. Mazo lauku aptieku īpašniekus, piemēram, individuālos komersantus, veselības ministrija bija cerējusi atbalstīt novēršot konkurences risku, proti ieviešot kritēriju, ka nelielās apdzīvotās vietās ar ne vairāk kā 2500 iedzīvotājiem drīkst atvērt tikai vienu aptieku. Šie aptieku kritēriji maijā iesniegti ministru kabinetā, bet vēl nav skatīti. Tikmēr paši aptieku īpašnieki iespējas izdzīvot laukos meklē aptiekas pārstrukturizējot, kādas citas, neriti jau aptieku tīkla, aptiekas filiāli. Filiāli laukos, tas ir viens no risinājumiem, un mums ir arī daudz tās individuālās aptiekas, kuras vada profesionāļi, un viņi zina reģionu problēmas, ja, un viņi ir pieraduši arī tās risināt un sadarboties ar pašvaldībām. Līdzīgi tas noticis Kaunatā, jo īpašniecei pieder arī aptieka Rēzeknē. Var teikt, ka es, tā kā sponsorēju no pilsētas aptiekas to filiāli. Redzēs, kā te būs. Kā būs? Ja farmaceits strādās, tad... Strādās. Jā, mums te arī ar tiem dakteriem, kas būs. Jā, ies projām, te būs. Ja cilvēku mazāk paliek. Dinija Jemļanova, Māris Justs, RTV. Krāslavas novada domes vadība uztraucas, ka nevakcinētu mediķu dēļ neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadība varētu likvidēt vienu no divām ātrās palīdzības brigādēm, kura dislocēta Dagdā. Šodien Rēzeknē tikās gan Krāslavas novada priekšsādātāja vietnieks, gan dienesta vadītāja Liena Cipula, bet vairāk Teņa Bikovska sagatavotajā sižetā. Divas Dagdas neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes apkalpo lielu teritoriju, un vienai no šīm brigādēm gan drīz bija jāpārtrauc darbs, jo brigādes darbinieki nebija vakcinējušies. Bažas radās ar to, ka, kā jūs zināt, valstī noteiktais termiņš bija vakcinēties, ja? Un daži no darbiniekiem, neatliekamās medicīniskās palīdzības darbiniekiem, nebija vakcinēti. Tātad viņi tika atstādināti uz laiku no šī darba, bet kādu laiku tomēr viena brigāde kā tāda nakts laikā netika nosūtīta uz izsaukumiem. Un līdz ar to
pienāca ziņas, ka izvērtējot neatliekamas medicīnas palīdzības vadību, izvērtējot to, varētu arī kaut kādā mērā samazināt brigādu skaitu. Tieši tāpēc šodien Krāslavas novada domes pārstāvis brauca uz Rēzekni, kur neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipule godināja labākos darbiniekus. Krāslavas vietvarai bija svarīgi klātienē saprast, kāda tad ir realitāte. Es jau šodien tiekoties ar mēru vietnieku apliecināju, ka tātad mēs neesam plānojuši Dagadā mazināt brigāžu skaitu, tātad tas kopā paliks divu brigāžu apmērā. Uz jautājumu, vai var apliecināt informāciju, ka vairāki darbinieki, kuri strādā NMPD Dagdas brigāžu punktā līdz šim nebija vakcinējušies, Liene Cipule atbild izvairīgi. Es neatceros un nevarēšu komentēt katra darbinieka vakcinācijas statusu. Latgales reģions ir tāpat kā visi citi sasniedza ļoti augstu apveri un laicīgi. Iespējams, ka varbūt tas bija punkts, kur bija vēlāk šī vakcinācija noritējusi. Bet Dagdas punktā vienu brīdi, jā, mums bija samazināts stundu skaits dēļ tā, ka liels darbinieku skaits bija prombūtnē. Tas gan bija fakts un jā, viņi bija inficējušies ar COVID-19. Krāslavas novada domes pārstāvis pēc šīs dienas tikšanās atklāja, ka nu sirds esot mierīgāka. Tagad mani Cipules kundze pārliecināja, ka tomēr brigādi neņems nost, bet korekcijas tiks ieviestas darba laikā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja arī šodien RTV atklāja, ka dienas šobrīd apsver plānus veidot jaunas brigādes un pārdislocēt esošās visas Latvijas teritorijā. Es neteikšu konkrētas vietas tāpēc, ka situācija ļoti, ļoti mainīga. Tas ir atkarīgs no tā, kā pašvaldības var arī mums palīdzēt ar telpām pieejamajām. Mums ir bijis tā, ka mēs plānojam konkrētā vietā, bet dabonam, teiksim, 10 km citā. Tāpēc es nevienmēr esmu gatava atklāt konkrētus punktus. Bet mums ir plānota brigāžu izveidošana uz Via Baltica ceļa pie šosejas. Mums ir plānota uz Liepājas šosejas apie apdzīvotām vietām veidot vēl vienu punktu, kur mēs konstatējam, ka tātad mums nav labākie rādītāji izsaukuma izpildē, sevišķi, ka saistīti ar augstu risku izsaukumiem, piemēram, autoavārijām. Jāatgādina, ka tieši Krāslavas novada Dagdā nākošgad plānota jauna valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta depo būvniecības sākšana, kurā jaunas un modernas telpas varētu atrast arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādē. Tenis Bikovskis, RTV. Atkursnis ir padarījis daudzas Jēkabpils ielas līdzīgas slidotavām. Gājējiem ir grūtības pārvietoties, bet atbildīgie dienesti uzsver, katra ielu tīrīšanas un kaisīšanas reize ir izmaksas. Tādēļ visur nesot iespējams nodrošināt pietiekami labus apstākļus. Jēkabpiliešiem šajās dienās izejot no mājas jābūt īpaši uzmanīgiem. Atkušņa ietekmē daudzas pilsētas ielas, kuras iepriekš netika kārtīgi attīrītas no sniega, kļuvušas ļoti slidenas. Sevišķi tas vērojams daudz dzīvokļu dzīvojamo māju mikrorajonos. Bail staigā, tiešām bail. Mēs arī pa televizoru intervēja un teica, labāk vecākiem cilvēkiem sēdēt dzīvokli un neiet laukā. Cenšamies to izpildīt. Jums arī šķiet slidens? Ļoti slidens. Es jau vairākas dienas šitā jau mokos, kaut kā aiziet uz veikalu. Veikalu klāt nenāk pie mums. Jā, jā, iet pašiem, jā. Tā jau redzam, ka slidens ir un ļoti slidens. Nu, eju tipinādama. Es atredzēju, ka kāds kaisītu te? Nē, pie mājas ir, tur pie durvību mārkuriem, tad jau ir. Šeit nē. Paiet jau grūti. No ko es varu teikt? Nu, gan jau nokusīs. Daudz dzīvokļu māju iekšpagalmos par ielu uzturēšanu ir atbildīga namu pārvalde. Uzņēmumā skaidro, ka sniegs tika tīrīts iespēju robežās. Savukārt kaisīšana notiek tikai pie māju durvīm un uz ietvēm, bet ne uz ieliņām. Sniegu tīrījām, tad katras, tā teikt, snikšanas, tur, kur viņi piebraukāja, nu, notīrījām tik tālu un cik vēlējām, jo nevarējām izasaukt un to visu piebraukāt, lai notīrīt. Kaisīt mēs viņas nekaisījām, jo mums arī, teiksim, tā nav agregāta vai iekārtas, ar ko mums kaisīt, un arī tas būtu problemātiski arī būtu, jo visās malās ir saliktas mašīnas, un ja mēs ietu pa tiem pagalmiem ar taisāmo tehniku, kur tas sāls vai smiltis lido pa gaisa, tas būtu atkal nākošais, tā teikt,
čepē ar to, ka mašīnas tiktu apskārdētas. Brīžiem traktora tehnika netiek iekšā, lai viņa apgrieztos. Viņa arī, ja tiek iekšā, viņai nav kur to sniegu nostumt malā, jo visur priekšā ir saliktas mašīnas. Slidenes ir arī daudzas citas ieliņas pilsētā. Pieblietētais sniegs kūstot radīs īstu slidotavu. Jākabpils novada pašvaldībā skaidro, ka tās pārsvarā ir D-klases ielas, kas tiek tīrītas un kaisītas visretāk, jo pa tām satiksmes plūsma nav tik intensīva. Turklāt D-klases ielām nesot normēts pieļaujamais sniega un ledus biezums. Ņemot vērā, ka ikviena tīrīšanas un kaisīšanas reize pašvaldībai nozīmē izmaksas, mazāk prioritārajās ielās šie darbi tiek veikti ļoti reti. Vietvarā skaidro, ka tie līdzekļi, kurus ziemā izmanto ielu tīrīšanai un kaisīšanai, vasarā varētu tikt izlietoti bedru remontam un citiem paliekošākiem darbiem ielu infrastruktūras sakārtošanā. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija. Bērnu adopciju uz ārzemēm no nākamā gada jūlija būs sarežģītāka. Pieņemtie likuma grozījumi paredzēs daudz stingrāk vērtēt Latvijai, vai bērns tiešām ir adoptējams uz ārvalstīm. Ļoti būtisks punkts, ko paredz šie grozījumi, ja mēs uz tiem raugamies kopumā, ir tas, ka tiek izveidota speciāla komisija, kas sastāv no speciālistiem, kas tad vērtē to, vai attiecīgais process ir bērnu labākajās interesēs, un vai Latvijā uz vietas mūsu valstī patiesi ir izdarīts viss iespējamais. Un nekas nav iespējams, lai šajā valstī savu bērnu paturētu. Tādus lēmumus pieņemot, arī ārvalstu oficiālās rekomendācijas un skaidrojumi tiešos vārdos izteikt. Norāda dalību valstīm, ka šādus lēmumus nevar pieņemt vienpersoniski, ka tas ir jāpieņem starpinstinālām komisijām, kuras sastāv no speciālistiem un kuri orientējas jomā un ir spējīgi izvērtēt šos noteikumus ar domu, ka bērnam vislabāk ir uzaugt savā izcelsmes valstī. To, ko arī rekomendē gan starptautiskie tiesību akti, gan arī mūsu nacionālā likumdošana. Ārvalstu adopcija ir iekšpolitikas jautājums. Uzreiz pēc šī grozījuma pieņemšanas politiķi no partijas attīstībai pauduši pretenzijas, norādot, ka nevarēšot adoptēt bērnus uz ASV. Ilona Kronberga RTV ziņām skaidroja adoptēt drīkstais uz tām valstīm, ar kurām ir slēgts divu valstu sadarbības līgums. Ja kādreiz tik slēgts šāds līgums arī ar ASV, tad adopcija būs pieļaujama arī tur. Bet runājot par adopciju uz ārzemēm pēdējos gados, tad, kā redzams tabulā, šo bērnu skaits sarūk. Ja 2017. Gadā tie bija 69 bērni, tad pērni tie ir bijuši 27. Ar pārliecinošu balsu vairākumu šodien aizkrauklis novada domes sēdē ir apstiprināta jaunizveidotās kultūras pārvaldes vadītāja. Pretendents uz jauno amatu tika meklēts iekšējā konkursā, uz kur gan pieteicās tikai viens kandidāts – novada domes priekšsēdētāja dzīvesbiedra. Pēc teritoriālās reformas aizkrauklis novadā ir vairāk nekā 50 kultūru vietu, tāpēc ticis lemts par kultūras pārvaldes izveidi. Iniciatīva šādai struktūrai nākusi no aizkrauklis kultūras centra direktoras, kur jau pārējais periodā bijusi jaunā novada kultūras dzīves koordinātori. Mēs kopā apspriedām to nākotnes vīziju, un faktiski veidojot svidu analīzi, mēs nonācām pie secinājuma, ka mums trūkst tāda kultūras koordinācijas institūcija. Uz kultūras pārvaldes vadītāju amatu publiskais konkurss netika rīkots, bet aicināti esot bijuši visi novada kultūras dzīves speciālisti. Rezultātā gan pieteikusies tikai pat idejas autore Anta Teivāne. Turklāt vienīgā pretendente ir civila laulībā ar novada domas priekšsēdi. Ja mums bija šis potenciāls, ko mēs varējām izvēlēties no pašu darbiniekiem, tāda arī bija arī varam nostāja, ka tomēr pašu darbinieki ir, ja viņi ir spējīgi, tad viņi ir primāri. Un tad man tā kā tajā brīdī, kurš atbild arī par šo iestāžu tālāku funkcionēšanu, nešķiet, ka tur vajag ārējo konkursu veidot, atšķirībā no daudzām citām, kur mēs veidojam ārējo. Domas priekšsētājs gan esot izbrīnīts, ka nav ticis rīkots atklātais konkurss, bet protot nodalīt privātās lietas no domas vadītāja darba un nedrīkstot taču tāpēc liek karjeras izaugsmi. Šādā gadījumā, tad, protams, ir jāstrādā tā, kā to likums prasa – pakļautība, atdalīta lēmuma pieņemšana un tā tālāk. Tā kā tas ir ļoti daudzās skolās, kur dzīvesbiedri ir direktors, direktora vietnieks un tam līdzīgi. Tas ir, protams, ka tas ir jānodala.
Piecu lielāko novadu kultūras namu direktori min dažādus iemeslus, kāpēc neesot kandidējuši uz pārvaldes vadītāju amatu, bet jaunās pārvaldes vadītājas ciešās saites ar novada vadību netraucējot. Jo katrs jau tāpat dara savu darbu. Grūti kaut ko tā izvērtēt, jo nu, arī pats Līduma kungs, priekšsēdētājs, viņš ļoti atbildīga persona, cik viņš strādājis visus gadus, ļoti godprātīgs visās lietās. Es domāju, šeit it kā interešu konfliktam nevajadzētu būt. Varam norāda, ka pašreizējā likumā par pašvaldībām nav noteikts, ka obligāti jārīko ārējais konkurss. Turklāt kultūras pārvalde nav tiešā domas priekšsēdētāja pakļautībā. Tāda situācija, kad lēmuma pieņemšana ir par konkrētām, varbūt amata vietām vai atalgojumiem, tad te būtu jāskatās, lai nu, tomēr netiktu radīt tā šauba par objektīvu lēmumu pieņemšanu. Šodienas domas sēdē ar 15 balsīm par un diviem deputātiem tostarp domas priekšsēdētājiem nepiedaloties, Tevāni iecelt par kultūras pārvaldes vadītāju. Pret balsoja tikai ličinējais Jaunjelgavas novada vadītājs, kurš no publiska komentāra atteicās, bet telefona sarunā skaidroja, ka viņuprāt bijis jārīko ārējais konkurss, jo tik cieši saiknes starp vadošiem darbiniekiem bojājot novada tēlu. Jāpiebilst, ka aizkrauklis novadā būs arī izglītības pārvalde. Labākais vadītājs tiekot meklēts iekšējā konkursā, kuram esot pieteikušies trīs kandidāti – Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV. Cilvēki, kuri mājsaimniecībā izmanto gāzes balonus, šobrīd tos iegādājas vairāk. RET TV noskaidroja, ka šobrīd pārdošanas apjomi patiešām kāpj un ir paredzams, ka kāps vēl vairāk pirms lielā cenu lēciena. Bet vairāk stāst Emīls Višķers. Jānis Mezīts ir gāzes balonu tirgotājs. Viņš RET TV ziņām saka, propāna gāzes pērk arvien vairāk. Kā arī viņš ir apmierināts, ka propāna gāzei cenas nav cēlušās tik ļoti kā dabas gāzei. Mums patreiz nav tā kā vairākas reizes. Tiksim, ja no 15 uz 17 eiro, tas ir procentāli var rēķināt, cik tas ir. Tad tas nekas traks vēl nav? Traģiski nav, protams. Jā, cilvēki turpina pirkt. Jā, teiksim, lielais valons citam pietiek pusgadām. Ja viņš jau nav tā kā katru dienu brauc, katrs gribētu lētāk droši vien. Arī gāzes pildītājs un tirgotājs Intergaz ir novērojis, ka cilvēki turpina aktīvāk pirkt gāzes balonus, bet gāzes cenas gan pagaidām nav būtiski mainījušās, vismaz pagaidām. Uz doto brīdi mums izmaiņu principā nav. Ja, klientiem īstenībā šis te produkts vairs jau nav kā luksus prece gāze. Ja. Gāze tiek izmantot mājsaimniecībās. Ja pirms diviem mēnešiem 50 litri gāzes baloni maksāja vidēji 26 eiro, tad šobrīd tie ir 30 eiro. Lai gan eksperti prognozēja tikai 2 eiro pieaugumu, eksperts nākotnē lielu cenu pieaugumu neredz. Mēs zinām, ka mazumtirdzniecībā arī Intergas un citu operatoru ceļ tās cenas, bet tur pagaidām tie riski nav tādi. Pagaidām izskatās, ka šī resursa lietotāji, kas nav pārsvarā rūpnieciskie, tie visbiežākie mājsaimniecības sektors un transporta degviela, arī šī naftasgāze tiek izmantot. Tur ir pietiekami labas ziņas. Lielā problēma ir elektrība un dabasgāze. Minētu, ka propāna gāzē šis patēriņš ir stipri atšķirīgs un stipri mazāks, varbūt tādā industriālā, ražošanā līdz ar to tur šis pieprasījuma piedāvājuma samērs nevarētu būt tik ļoti ietekmēts. Latvijas gāze veidotajā aprēķinā mājsaimniecībām, kuras gāze izmanto ēst gatavošanai, vidē mēnesī tarifs no janvāra pieaugs par 54%, bet tie, kur izmanto apkurei, 93%. Tas nozīmē, no šī brīža cenas 6,12 eiro pārtaps par 7,67 eiro par 4 kubikmetriem, par apkuri no 86,06 eiro uz 164,08 eiro par 200 kubikmetriem. Emīls Višķers, Emmats Musakovskis, RET TV. Strādājošie turismā aizvien ir ļoti noraizējušies, kad šī nozara Latvijā spējas izķeproties no pandēmijas radītajām sekām. Valstī aizvien spēkā ir dažādi ierobežojumi, kas liedz nozaras spēlētājiem pilnvērtīgi strādāt. Un lai gan šoruden Latvijā pieauga turistu skaits no ārvalstīm, vietējie iedzīvotāji atpūtas iespējas jau meklē ārpus valsts robežām. Brīvdienu mājas saules namiņš Cēsīs pirmos viesus sagaidīja šī gada oktobrī. Tās saimniece RET TV ziņām stāsta, esam pārsteigti, cik tomēr daudz cilvēku vēlas aizbēgt no ierastās ikdienas steigas.
bijuši te, kas no tiem dažiem viesiem kāzu jubilēju nosvinēt savu. Ir igauņi, bija vienreiz nodzīvoja pat veselu nedēļu, tagad uz jauno gadu atbrauks igauņi. Tad, tā kā sāksim tā varbūt jaudīgāk un apzinātāk to visu darīt, tad nākamvasar jau ceram arī uz iespējams kādiem ārzemniekiem. Centrālās statistikas pārvaldes dati gan liecina, ka oktobrī Latvijas naktsmītnēs trīskāršojies ārvalstu viesu skaits. Savukārt pat par 23% samazinājies vietējo ceļotāju īpatsvars. Savukārt, ja mēs skatāmies uz 21. Gadu kopumā, tā situācija varbūt nav tik iepriecinoša, jo mums ir mīnus 16% šobrīd pret 20. Gadu. Bet, ja mēs skatāmies vēl mazliet tālāk pirms pandēmijas laikā, tad ir mīnus 54%. Kopumā oktobrī Latvijas naktsmītnēs apkalpoti teju 108 tūkstoši viesu, aptuveni par 90% audzis ārvalstu viesu skaits Rīgā, tikmēr par citām Latvijas vietām ceļotāju interesi sārukusi. Līdzīgi kā Rīgā dzīvo gandrīz pus Latvijas iedzīvotāji, arī mītņu, ja viesu skaitā Rīga apkalpo 56% no visu Latvijas. Ņemot vērā un zinot, ka tur ir lielās naktsmītnes, tad diemžēl, un to tendence, ka ārvalstu viesi neizbrauc no Rīgas vai arī izbrauc viens dienas braucienā, tad diemžēl šis te neuzrādās tādā kopējā Latvijas statistikā. Tāpēc Latvijas lauku turisma asociācija ceļ trauksmi, ka šogad naktsmītnēs ārpus Rīgas nakšņotāju skaits esot pamatīgi samazinājies. Galvenokārt jau tādēļ, ka mainoties ceļošanas ierobežojumiem, latvieši steidz baudīt atpūtu siltākās zemēs. Mums tomēr šobrīd ir jāpārpozicionē savas mūsu kā Latvijas marketings un jāsaprot, kas ir tieši tas, ar ko mēs šos ārvalstu turistus tieši pēc pandēmijas aicināsim pie sevis. Par situāciju turisma nozarē pamatīgi satraukti ir arī Latvijas viesnīcu un restorānu asociācija. Tās izpilddirektora RTV ziņām uzsver, valstī noteikti ierobežojumi aizvien rada pamatīgu robu daudzu nozarē strādājošo maciņos. Pie šīs situācijas ar šiem ierobežojumiem gan attiecībā uz iebraucējiem, gan attiecībā uz pasākumiem, uz ēdināšanu tam līdzīgi, tad mēs var tiemžēl tas arī mugurkaulus var ciest un nozaras var nacimīgnes arī neizdzīvot šo ziemi. Lai nozari glābtu, asociācija jau oktobrī piedāvājusi atjaunot valsts apmaksātu programmu pašizolācijā nonākušu personu izmitināšanai viesnīcā. Tiesa gan iepriekš šī iespēja lielu atsaucību no iedzīvotājiem neguva. Savukārt, turpinoties pandēmijai un ierobežojumiem, arī nākamajos mēnešos nozara lūks mērķtiecīgu atbalstu no valsts puses operatīvo izmaksu sekšanai. Īpaši jau apstākļos, kad strauji kāp energoresursu izmaksas. Laura Jansone, RTV. Latvijā noslēgusies uzlādes staciju tīkla izveide. 5 gadu laikā ir uzstādītas 139 stacijas, kur uzlādēt elektroauto. Eiropas Savienībā tuvāko gadu laikā ir iecerēts samazināt iekšdedzes dzinēju auto apriti, taču elektrospēkrata iegāde ir dārga un uzlādes stacijas pie daudzdzīvokļu ēkām praktiski nav. Vairāk zinās pastāstīt Lotārs Zariņš. Pērn Eiropā tika reģistrēta vairāk nekā 1,3 miljoni elektromobīļi, kas ir par pusmiljonu vairāk nekā 2019. Gadā. Eiropas Savienības mērķis līdz 2030. Gadam panākt, lai uz dalību valstu autoceļiem būtu ap 30 miljoniem elektrisko spēkratu. Pagājušā gada beigās tie bija mazliet vairāk par 4 miljoniem. Lai gan paredz, ka pēc 14 gadiem Eiropas Savienībā drīkstēs reģistrēt tikai bezizmešu auto, pagaidām satraukumam nav pamata. Nevajag īpaši stresot, nevajag īpaši kacināt sabiedrību. Neviens nespiež vismaz šobrīd un arī netuvākajos dažos gados pirkt elektromašīnas, jo elektromašīnas tiešām ir būtiski dārgākas nekā parastās mašīnas. Un nereti mēdz būt, teiksim, tā mašīnām, kurām ir hibrīda versija vai parastā, iekšdedzes versija un elektro versija, ka tā cenas starpība ir dubultā nereti. Ja? Vidējās elektroauto cenas svārstās no 30 līdz 40 tūkstošiem eiro. No nākamā gada plānots piešķirt atbalstu jaunu elektroauto iegādei 4,5 tūkstoši eiro apmērā, lietotiem auto un saucamajiem plug-in hibrīdiem 2250 eiro. Savukārt lietotu elektrospēkratu var iegādāties arī zem 20 tūkstošiem eiro.
daļā gadījumu ir vienkāršāk noteikt šo nolietojumu, tāpēc, ka tu pieslēdz viņu pie datora un tu redzi, piemēram, akumulātora stāvokli, kāds ir tas nu, parametrs, kuru pašu tu visi skatās. Ka to resursu atlicis, piemēram, 70% vai 80%. Šogad Ceļu satiksmes drošības direkcija noslēgus projektu ar 29 uzlādes stacijām. Kopā Latvijā ir vairāk nekā 200 vietas, kur uzlādēt elektroauto. Projekta mērķis bija izveidot uzlādes staciju tīklu, kas nodrošinātu elektromobīļu pārvietošanos visā Latvijā. Uz TNT ceļiem, jeb lielām šosejām, uzlādes stacijas ir izvietotas attālumā 30 km, plus mīnus 10 km viena no otra. Reģionālo ceļu tīklā ir izvietotas uzlādes stacijas 50 km attālumā viena no otras. Lielākajās apdzīvotajās vietās ir izvietots lielāks skaits uzlādes staciju, kopā tas ir 43, un tās lielākās apdzīvotās vietas tad ir lielās valsts pilsētas. Uzlādes staciju skaits ir pietiekamā daudzumā, stāsta Māris Baltiņš, kurš ar ģimeni ceļo pa Eiropu ar Tesla markas auto. Šovasar vien Baltiņa ģimene pabija Itālijā divas reizes, braucot ar elektroauto. Plāns ir rīt tik tālāk pār Varšavu, un pirmā uzlāde ir plānota pirms paņemešiem. Tā notiek uzlādes process. Tā ir tāds zirnieku tīkliem nedaudz aparāts, bet nu, izmantojam diezgan bieži. Iesprūšam, kartas nekādas te nevajag. Skatāmies, te aparāt to saulu baig spīd, bet nu apmēram redzēt CCS-u, lādējam un uzlādē aiziet. Latvijā ir pagaidām ir ļoti labi, Vienīgā tāda nianses ir tāda, ka mums katrā uzlādes stacijā ir tikai viens uzlādes punkts, jeb viena uzlādes vieta. Lādētājiem ir trīs vadi, kur viens vads ir priekš vecajiem Nissaniem, Chademo adapteris un tie abi pārējie ir, kuru tie teorētiski varētu izmantot manai mašīnai Teslai un arī visām citām Eiropas jaunajām mašīnām, kur viens ir tā kā ātrās uzlādes vads, viens ir lēnās uzlādes tā kā mājās. Bet Latvijas stacijām ir tā nianses, ka var neatkarīgi no tā, kad ir tie vairāki vādi, var lādēties tikai viena mašīna. Arī Kristaps Skutels, kurš jau divas vasaras veicis 20 braucienus ar dažādiem elektroauto, katru 1000 km garumā pa Latviju, atzīst, ka ir pietiekams daudzums uzlādes staciju. Ārpus Rīgas tās stacijas ir salīdzinoši maz noslogotas. Mums ir bijušas situācijas, kad aizbrauc kaut kādām, piemēram, mazāk izmantotām stacijām, tu redzi, ka viņas neizmantojot ir zirnekļu tīkli apauduši displejus. Lūdzā esmu tādu redzēju staciju. Kaut kādā konkursā vinnēja viena ideja, jaunu uzņēmums izveidojās. Viņi tagad plāno iebūvēt uzlādes punktus laternu stabos. Jaunākie elektromobīļi var veikt distanci līdz 400 km un vairāk. Daudz kas ir atkarīgs no ceļa reljefa, braukšanas ātruma un gaisa temperatūras. Latvijas reģionos uzlādes staciju ir pietiekami, taču, kā atzīst Skutelis, tad vairāk lokāciju uzlādēt auto būtu nepieciešams tieši Rīgā. Lotārs Zariņš, Rendžs Žagariņš, Envats Moskovskis, RedTV. Un par auto tēmu vēl turpinot. Strauji un ar pamatīgiem nokrišņiem atnākusī ziema šogad ir bijis iemesls avāriju skaita pieaugumam. Arī apdrošinātāji norāda, ka decembrī ir manāms atlīdzību pieteikumu pieaugums par ceļu satiksmes negadījumiem. Turklāt negadījumi ir bijuši nevien biežāk, bet ir arī smagāki. Šogad pa lielam notiek tieši tas pats, kas katru gadu. Varbūt ir maza specifika tanī, ka tā ziema iestājās ļoti spēji un ļoti spēji uzreiz ar biezu sniegu, un pēc šī biezā sniega uzreiz sekoja atkal. Šie negadījumi parasti, kur notiek saslīdēšanas, tie ļoti bieži ir smagi negadījumi. Tādēļ, ka tās automašīnas vai transporta līdzeklis saslīdot ieslīd pretējā braukšanas joslā, tur attiecīgi tas negadījums liels un smags. Vai arī noslīd no ceļa un apgāžās. Arī šī te rotācijas kustība, ja apgāšanās ir smaga, un šī te virsbūve automašīnai tiek tā kā, ja var teikt, vienkārši apņurcīta no visām pusēm, un tā automašīna ļoti bieži pēc šādiem negadījumiem automašīnas ir norakstāmas. Saudabīgs jaunums šoziem esot grauzai nodarītais kaitējums transporta līdzekļiem. Acīmredzot, glābjoties no spēcīgā sala, dzīvnieki meklējuši patvērumu automašīnu salonos.
šī gada novitāte ir tieši tāda, ka arī grauzēji nepaspēja laicīgi kaut kur nomukt, jo un uzreiz tas sniegs bija ļoti bies. Un tad attiecīgi tiem grauzējiem tai biezajā sniega arī kaut kur bija jāliekās. Nu, un visvieglāk ir iebēgt automašīnā, jo tā tur pat stāv un lienam iekšā un būs siltāks. Kā piemēram, viens apdrošinātājs informē, ka divām Peugeot un Toyota markas automašīnām sagrausta iekšējā apdara zem motora pārsega, un tur atstātā zobu nospiedumu forma liekot domāt, ka Japāņu auto esot apciemojuši seski. Bet vēl apdrošinātāji norāda, ka decembrī arī būtiski ir pieaudzis saņemto palīdzības uz ceļa gadījumu skaits, un tāpat šogad sals apgrūtināja automašīnu iedarbināšanu un arī nācās palīdzēt autovadītājiem, kuriem brauciena laikā ir apstājies auto. Nereti tas noticis temperatūrai neatbilstošas dīzeļdegvielas sabiezēšanas dēļ. Latvija ir apņēmusies īstenot visai pamatīgu izaicinājumu. Nākamajos 14 gados pat par 50% samazināt atkritumu poligonos noglabājamo atkritumu apjomu. Bet, lai to īstenot, ir jāiesaistās ikvienam no mums, un pirmkārt jau rūpīgi izvērtējot, ko mēs pērkam veikalā. Otrakārt, sev nevajadzīgo šķirojot un nododot otrreizēju pārstrādēju. Ik gadu Latvijā pieaug dabas resursu nodoklis par sadzīves atkritumu noglabāšanu poligonos. Tā kāpums daudz viet Latvijā būtiski ietekmē atkritumu apsaimniekošanas gala tarifu iedzīvotājiem. Atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumā ZAO, kurš veic atkritumu savākšanu, lielā daļā Vidzemes aprēķināts dabas resursu nodokļu pieaugums tā klientiem izmaksas vidēji palielinās par 5%. Apmēram 20% no maksas sastāv tieši dabas resursu nodoklis. Ja šogad šis dabas resursu nodokuma likme par tonnu atkritumu noglabāšanai ir 65 eiro, tad no nākamā gada 80 eiro un vēl pēc gada ir paredzēts 95 eiro. Šīs likmes galvenais mērķis ir iedzīvotājs mudināt, radīt pēc iespējas mazāk nešķirot sadzīves atkritumus un vairāk šķirot. Ja iedzīvotāji izmanto šķirošanas iespējas, tātad viņi samazina šo te atkritumu apjomu, kas nonāk nešķirot sadzīves atkritumu konteinerā, līdz ar to šī te izvešanas biežuma var regulēt, var samazināt nedaudz. Valmierietis Nauris Vasiļevskis stāsta, atkritumu šķirošana ģimenē ir ikdiena. Viņa prāt arī nelielā dzīvoklī nav nekādu problēmu atrast vietu stiklam un citām otrais pārstrādājumām izēvielām. Te jau viss ļoti labi redzams, ko te var mest iekšā, ko te nevar. Un tagad jau arī ir sataisīts tā, ka no atsevišķi nav vairs papīrs un plastmas, tas tie visi tagad ir polimēri. Un tas arī varbūt nedaudz atvieglo to visu procesu. Tas viss ir pieejams. Nu, ja būtu tiešām tā, nu, ka šeit būtu parastie nešķirojamie atkritumi, un tad uz tiem šķirojamiem būtu jāiet kaut kur tur tālu projām, nu, tad varbūt padomāt. Nu, bet tā kā tas viss ir ļoti pieejams, kāpēc to nedarīt? Uzņēmums ZAO šobrīd reģionālajā atkrituma apsaimniekošanas centrā Daibe, noglabājot aptuveni 50% savākto atkritumu. Pārējo daļu sašķiro un nodod otrreizējai pārstrādē. Tomēr šobrīd valsts atkrituma apsaimniekošanas plānā noteikto mērķi līdz 2035. Gadam poligonos apglabāt vien 10% sadzīves atkritumu uzņēmumā ZAO uztver kā ļoti lielu izaicinājumu. Mums visiem jāsaprot, ka nu, tas mums nebūs lēti, tas mums nebūs vienkārši, un tam šai pārējai mums būs nepieciešama arī nu, pietiekami daudz cilvēku resursu intelektuālā ziņā, lai mēs šos mērķus sasniegtu. Tuvākais izaicinājums ieviest bioloģisko atkritumu savākšanu un pārstrādi jau pēc 2 gadiem. Ja Getliņos šim mērķim paredzētā rūpnīca jau sākusi darbu, tad citviet vēl nemaz nav sākušies būvdarbi. ZAO apsaimniekotajā Daibē teju kā noslēgts līgums par rūpnieces projektēšanu un celtniecību. Darbi esot jāpabeidz līdz 2023. Gada 1. Novembrim, bet atkrituma apsaimniekotāji uzsver šobrīd aizvien nav skaidrs, kā bioloģiski noārdāmo atkritumu gala produktu izmantos Latvijas tautsaimniecībā. Nemazāk liels izaicinājums būs sabiedrību mudināt šķirot bioloģiskos atkritumus. Atrast pareizāko pieeju lauku teritorijā viensētā dzīvojušam, ko viņam darīt ar bioloģisku noārdāmiem, vai tas ir komposts, vai tas ir konteiners, kurš ir biežāk jāvada nekā sadzīves atkritumi. Līdz ar to nu, tie izaicinājumi ir konceptuāli viss tas zaļais kurs Latvijai kopumā varētu būt tāds viens liels izaicinājums. Savukārt, jau teju pēc gada būs jānodrošina dalīta vākšana tekstilmateriāliem. Daudzviet Latvijā šī iespēja jau gūsi lielu iedzīvotāju interesi.
Atkrituma apsaimniekotāji vēl piebilst, lai sasniegtu ambiciozos mērķus, svarīgi strādāt zinātniekiem, lai rastu jaunas iespējas, kā šķirotās izēvielas otrais pārstrādāt, kā arī veicināt šo izēvielu noietu Latvijas tautsaimniecībā. Un plašāk par šo tematu skatieties jau šovakar raidījumā Aklā zona. Līdz ar teritoriālo reformu izmaiņas skars arī pašvaldības policiju. Šobrīd vēl izstrādes stadijā ir apvienotā Ogres novada pašvaldības policijas struktūra. Aizvedot policijas darbā 16 darba gadus, lielvārdietim Emīlam šī jau būs otrā novada reforma. Nu, šeit ir tāda vietiņa, kur pārsvarā notiek iedzeršanas, pulcēšanās un tā tālāk. Jā. Nu, šobrīd šeit ir tukšs, iespējams, ka pārāk agra rīta stunda vai nav paspējuši vēl sarasties. Emīls Mamedovs Lielvārds pašvaldības policijā strādā jau 16 gadus. Kā pats smeja, jau divas reizes mainījušās novada robežas. Bet uz jautājumu, kas notur darba vietā, kur ikdienas nāks risināt arī daudzas problēmas situācijas, Emīls atzīst darba dinamika. Tas ir tas interesantais, kas notur tajā darbā. Jo tu nezini, uz kurien tu brauc, tu jau vari aizbraukt uz vienkāršu izsaukumu, ja, teiksim, ģimenes skandāls. Ja. Atrisinājums jau var būt nu, negaidīts, vienkārši negaidīts. Ja, tas jau ir tas, kas uztur to interesi par darbu un teiksim, izslēdz rutīnu kā tāda. Es nu krasi mainīju profesiju. No finanšu sfēras jā, nonācu policijā. Nu, tas bija saistīts arī ar izglītības ieguvi un tā, tad es nolēmu pamainīt to profesiju, nu, un ar dzīves vietas maiņu, jā, tā kā mēs pārvācāmies uz Lielvārdi, jā. Tad tā, nu, es nonācu policijā, nu. Karina Lielvārds pašvaldības policijā strādā jau gadu, un ikdienā lielu uzmanību pievērš prevencijas pasākumiem darbā ar jauniešiem. Man ļoti patīk, ka man ir šī iespēja strādāt ar nepilngadīgajām personām. Uzskatu, ka bērni ir tāds kā mūsu dabiskais barometrs, kas parādā to, kā mēs dzīvojam. Kā ģimene, kā sabiedrība un kā nācija kopumā, un tad ir tā lieliskā iespēja veikt šo te preventīvo darbu, tad proti braukt uz skolām, stāstīt par drošību, arī par bērnu atbildību. Tā kā jā, esmu ļoti priecīga, ka man ir tāda iespēja. Karina norāda, ka ar jauniešiem par drošības jautājumiem ir jārunā biežāk kā ieres, arī šobrīd, kad nav droši atrasties uz ledus, un par to ir jāatgādina. Tā ir tā mūsu katra līdzatbildība par to, ka mums ir gan jaunieši jāinformē vairāk, ar viņiem ir jārunā, jāstāsta par to pašu drošību. Liekas varbūt maznozīmīgi tās pašas atstarojošās vestas, bet tas ir ļoti svarīgi, vai tā pati drošība uz ledus. Nu, par tādām lietām ir jāceņšās runāt iespējami daudz. Un, protams, arī otra lieta, runājot par to līdzatbildību, ir noteikti tā sabiedrības iesaisti, ja mēs kaut ko pamanām, mēs ziņojam attiecīgajām iestādēm. Gan Karīna, gan Emīls atzīst, ikdienas darbā būtiska loma ir sadarbībai ar kolēģiem. Tāpēc norāda, ka paldies kolektīvā pelnīs ik viens. Tu viens jau nekas tu neesi. Nu, arī uz izsaukumu aizbraukt vienam pašam, nu, principā, riskanti. Jā, tā kā es teicu, nu, visparastākais izsaukums var pārvērsties, tur es nezinu, nu, tādā ņigu ņēgu, kad zin, tur dzīvam jāpriecājas, kā ārā var izkļūt. Tas izaicinājums jau ne tikai, es teiktu, ka darbā ar jaunatni, bet policijas darbā vispār ir tā darba dinamika, kad tu īsti nevari paredzēt, kāda būs tā tava ikdiena, jo tās situācijas var būt no tādām ļoti emocionāli smagām līdz pat tādām traģikomiskām, ja, un tad tā ir tā. Tas lielākais izaicinājums arī pašam priekš sevis vienmēr saglabāt to tādu objektivitāti un neutralitāti tajā visā. Līdz ar teritoriālo reformu darbu Lielvārds pašvaldības policija turpina kā Ogres novada vienība, bet ikdienā darbojās līdzšinējā Lielvārds novada robežās. Arts Mundurs aicina arī turpmāk iedzīvotājs ziņot un informēt par pārkāpumiem vai problēmu situācijām Lielvārdē. Vienkāršākais tālrunis, ko vajag atcerēties, tas ir kaut vai 110. Tas ir valsts policijas palīdzības tālrunis. Viņi pieņems to informāciju un nodos tālāk, līdz, vai nu nonāks līdz mums, vai līdz kolēģiem Ogres novada valsts policijas darbiniekiem. Ogres novada Lielvārds pašvaldības policijā strādā 8 darbinieki, un plānots, ka nākotnē tā savu darbu varētu nodrošināt visu diennakti. Dace Siliņa, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.
Šīs bija kanāla RTV ziņas pulkstens 7:00. Jau pēc mirkļa skatieties laika prognozi, bet pēc tam jūs ekrānos raidījums ar pasaules pieredzi Latvijā. Mēs ar jums šovakar, protams, vēl tiekamies ziņās pulkstens 9:00. Visu labu!